Šajā rītā mākoņdebesīs ir diezgan daudz. Vietām arī novērojams neliels īslaicīgs lietus un temperatūra plus 14, plus 18 grādu robežās. Vējš vēl nav pārāk brazmains, bet dienas gaitā tas pakāpeniski pastiprināsies. Un šodien daudz vietu valsts centrālajā un arī valsts austrumu daļā ir gaidāms īslaicīgs lietus, ko var pavadīt arī pērkona negaiss, nesot sev līdz arī stiprākus nokrišņus. Naktī dienā mākoņu daudzums būs mainīgs, gaisa temperatūras svārstīsies ap plus 18, plus 23 grādiem un dienas gaitā, kā jau minēja, pastiprināsies arī vējš. Vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 16 metru sekundē un varētu šķist, ka pēc sajūtām temperatūra ir vēl nedaudz zemāka. Rīgā arī pa kādai lietus pilē šodien nopilēs, līdz ar to varētu būt noderīgi dienas gaitās paņemt līdz lietus sargu. Temperatūra galvaspilsētā ap 20-22 grādiem un arī Rīgā būs jūtams vējš. Tālākajās dienās un arī nedēļas izskaņā lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums, vietām īslaicīgi līst, tāpat pūtīs arī brāzmains vējš un lokāli veidosies arī pa kādam negaisa mākonim. Nakts stundās temperatūra plus 11, plus 17 grādi, bet dienu laikā termometrs tabiņš nepārsniegs plus 17, plus 22 grādi.